Čau visiem! Mani sauc Katrīna Karele un esiet sveicināti atpakaļ draugu YouTube kanālā. Šodienas video esmu izdomājis jums parādīt savus visu laiku top 10 mīļākos draugu produktus. Tātad produktus, ko esmu pirkuši draugās, daļa no šiem produktiem esmu pirkuši atkārtoti. Lielākā daļa īstenībā no šiem produktiem. Es ceru, ka jums būs interesanti un ka jums noderēs. Un tad jau varam sākt skatīties. Sākšu es ar dezodorantu. Un šo te konkrēto dezodorantu es esmu lietojusi, nu, varbūt jau kādus divus gadus šobrīd, nu, non-stopā visu laiku pērku to. Un tas ir šāds te Old Spice dezodorants. Un labākais tas, ka, manuprāt, tas pat ir vīriešu dezodorants, tāpēc, ka tas stāv pie vīriešu dezodorantiem. Bet es zinu ļoti daudz meitenes un sievietes, kas arī lieto šo dezodorantu, tā kā, manuprāt, tas ir ļoti populārs. Jā, tad, lūk, tas ir šāds te Old Spice dezodorants. Šie te divi gan ir atšķirīgi. Tos nosaukumus, tie nosaukumi ļoti sarežģīti, es viņus nevaru izlasīt. Bet jā, viens smaržo pēc kokosu riekstiem. Un otrs smaržo pēc končām. Jā, noteikti iesaku pamēģināt, ja kāds vēl nav pamēģinājis. Tālāk, pa kosmētikas noņēmējiem runājot, man ir šādi te Garnier kosmētikas noņēmēji. Vienmēr kā ir kāds atlaides, mēs to saparkam vairumā. Šiem te gan ir rakstīts, ka tie abi ir acu kosmētikas noņemšanai, bet es ar tiem ņemu nost visu sejas kosmētiku un arī tonalēs un bronzers un viss ļoti labi nonāk. Šis ir līdzeklis acu kosmētikas noņemšanai 2-1, divu slāņu dubulu cietarbības formula vienkāršai acu kosmētikas noņemšanai. Un šis ir svaigs un maigs acu kosmētikas noņēmējs, kas notīrīs pat ūdens notrīgo kosmētiku. Ja, piemēram, ir abi un man ir jāizvēlas, es lietošu pirmo šo. Var redzēt, arī šis ir vairāk izlietots, jo man ļoti, ļoti patīk, ka seja paliek tāda eļaina un var nelikt pēc tam sejas krēmu, jo seja ir tāda jau ļoti mīksta un eļaina. Nākamās 5 lietas ir kosmētikas produkti. Un es sākšu ar šo te Catrice tonālo krēmu. Catrice noturīgais tonālais līdzeklis 24 stundas Made to Stay Makeup. Un jā, šeit rakstīts, ka tam ir 24 stundu noturība. Es gan nezinu, tā ir taisnība, jo es neesmu nekad 24 stundas no vietas staigājis ar vienu grimu. Bet šis ir ļoti, ļoti labs, manuprāt, tieši ziemai. Jo tas perfekti izlīdzina ādu un ziemā, protams, āda ir gaišāka. Un jā, es zinu, man kaut kā ir ļoti pierasts šo lietot ziemas mēnešos. Nākamais produkts manos mīļākajos draugu produktos ir šis te CC krēms. Šis CC krēms ir firmas Bourjou Paris. Ceru, ka tā to izrunā. Un šis man ir mīļš un lietots produkts vasarai un pavasarim. Jo tas ir CC krēms un tas skaidrs, ka ir it kā vieglāks nekā tonalais krēms. Jā. Šo te, manuprāt, draugās var nopirkt 3 toņus. Un man šobrīd ir tumšākais, kas ir arī ļoti labs, kad ir iedegusi āda. Nākamais produkts, kas ir iekļūst manos favorītos, ir šāds te Catrice bronzeris. Un šis te bronzeris, apdies, es kopš viņu esmu nopirkusi. Es neesmu lietojis pilnībā nereiz nevienu citu bronzeri. Un šis te ir Catrice Cosmetics Sun Glow bronzeris, kurš ir Tony Darker Skin. Viņi iedalās divos toņos un jā, šis ir tumšākais 0,20 Deep Bronze. Tas maksā, manuprāt, kaut kādus 4 eiro. Manuprāt, ļoti labs kvalitātes produkts par šo te cenu. Nākamā lieta ir skrops tuša un šī te ir Maybelline New York skrops tuša. Man gan ir pieaudzētās skrops, bet šo skrops tuša sklājas apakšējām skropstām, manuprāt, šī te atdala ideāls skropstas. Un ar šīm te Maybelline skropstušām ir tā, ka es tās arī vienmēr pērku, kad ir atlaides. Un jā, šī te man jau ir otrā, tiešām man ļoti, ļoti patīk. Birstīte tā ir lūta šāda, tā kā jā, ļoti labs produkts. Vienmēr labi viņu nopirkt arī uz atlaidēm, tā kā iesaku. Pēdējais kosmetikas produkts, par kuru runāšu, ir Catrice kosmetikas bāze. Un šis te produkts ir tas produkts, ko es lietoju vienmēr, kad es krāsojos.
šī bāze man ļoti patīk arī tāpēc, ka, piemēram, ja es neesmu uzlikusi sejas krēmu pirms krāsošanās, šis ļoti ideāli mitrina ādu un man nevajag likt gan sejas krēmu, gan bāzi. Es dažreiz lieku, protams, gan, bet jā, šis te man ļoti patīk, ka mitrina arī sejas ādu pirms kosmētikas uzklāšanas un jā, tāpēc varbūt man viņš arī tik ātri beidzās, jo es viņus dažreiz lietoju kā sejas krēmu. Es nezinu, vai cik pareizi tā darīt, bet jā, es tā daru. Tad nu šis bija pēdējais kosmētikas produkts manos favorītos. Un tālāk seko trīs matu kopšanas produkti. Un savā YouTube kanālā es saņemu ļoti, ļoti daudz vienmēr jautājumus par saviem matiem. Nu tā, matu kopšanas rutīna man diemžēl nav tik liela, es varētu dalīties ar to atsevišķā video. Pirmais no produktiem, ko es noteikti jums varētu ieteikt, ir šis te Schwarzkopf sausais šampūns. Viņam ir ļoti, ļoti, ļoti svaigi tāda smarža. Es šo te lietoju tad, kad man ir lokas bijušas, un es gribu, lai man nākamajā dienā tās tie mati izsās tikpat labi kā pirmajā dienā. Es saknēs iepūšu šo te sauso šampūnu, un tad es viņu tā ļoti iesmērēju šādi. Un es ar lokām varu staigāt arī otro dienu. Tā kā šis te man ļoti, ļoti nodara. Nākamais produkts ir matu eļļa plāniem un krausotiem matiem, un tas saucās matu okšanas stimulators. Tad šis ir domāts, lai aizsargātu un stiprinātu un pātrinātu matu okšanu. Piedāvājam jums kosmētisko eļļu plāniem, krausotiem matiem ar dažādu eļļu, rīciņu eļļu, ķiploku un sīpolu ekstraktiem. Un šeit rakstīts, ka kosmētiskā eļļa mīkstina galvas sādu, stiprina matu saknes, aizsargā matus no kaitīgām iedarbībām, barotos ar nepieciešamiem vitamīniem. Es šo te pirku ne kā matu stimulatoru, bet tieši kā matu aizsargāšanu. Tur bija rakstīts, ka viņš aizsargā un tā. Un es cerēju, ka man matu paliks biezāk no šī stimulatora. Es nevaru precīzi teikt par to reakciju, bet man ļoti patīk, ka to lieto tieši kā tieši tā sajūta, ka es rūpējos par saviem matiem. Un šim te ir arī ļoti zema cena. Manuprāt, es viņu pirku atlaidējumu par kaut kādiem 2 vai 3 eiro. Jā, šis produkts, ko es jums iesaku pamēģināt tieši tāpēc, ka tam ir ļoti zema cena. Un ja jūs, saprāt, nebūs nekādas iedarbības, tad vismaz jūs nebūsiet pirkuši kaut kādus dārgos matu produktus par 10 eiro. Es viņu iesmērēju matu saknēs un cik vien es varu visos matos, un tad viņu turu kaut kādu pusstundu un tad izskaloju karstā ūdnī. Un pats pēdējais produkts no šiem 10 maniem mīļākajiem produktiem ir arī matu produkts, un tas ir mans visu laiku mīļākais kondicionieris. Un tas ir šāds te Schwarzkopf Glisskur matu kondicionieris. Kas man viņā patīk ir tas, ka tas nav jātur pārāk ilgi matos. Es turu viņu aptuveni kādu pusminūti, varbūt maksimums minūti. Un man matu vienmēr ir zīdaini, ko viņš mums sola. Tātad tas ir matiem, kas ir bojāti un intensīvi krāsojot vai ievēdojot. Mani mati gan nav krāsoti, bet es nezinu, vai tas ir mīts vai tā ir patiesība, bet man liekas, ka tie matu produkti, kas ir domāti krāsotiem matiem, ir tā kā stiprāki un vairāk aizsargā. Es nezinu, vai tā ir taisnība, bet man tas vienmēr tāds, šis te fakts ir iesēdies. Jā, ja jūs neesat mēģinājuši, noteikti pamēģiniet, jūs noteikti nebūsiet zaudētāji. Un jā, tad šie bija mani visu laiku mīļākie 10 draugu produkti, kurus esmu lietojis atkārtot un kuri man vienmēr ir ļoti patikuši. Un ja arī jūs kāds esat izmēģinājuši vai lietojuši kādu no šiem te produktiem, noteikti rakstiet komentāros, kā jums tie patika. Neaizmirsiet nospiest laiku šim video, abonēt draugu YouTube kanālu. Un tad jau tiekamies kādā citā video šajā kanālā, kas būs ar mani. Čau!